Celiņš, pieres ielikums, viens pieres ielikums, otrs un 3 stūris mums ir slīpais. Uz to garumu izveidojot tādu līniju, būs arī slīpa čolka gara. Mēs varam izveidot viņu īsāku. Ir punkts A, punkts B, punkts A, punkts B, kuru mēs jāveido savienojumu. Un tad es sākšu no garākas puses, es varu sākt arī no īsākas puses, tas nav principiāli. Es sākšu no garākas puses. Tā, es jau saprotu, kāds slīpums man būs. Viņš būs diezgan strauji. Un tad līdz ar to dalījums man arī būs tāds diezgan slīpi. Un tad izķemēju čolku. Es redzu, kur man ir šīs īsais garums. Un tad izgriežu roku. Un te ir nobeigums. Jāizveido tādu slīpu līniju. Garums saglabājās, bet viss kontakts. Tad slīpais dalījums arī būs otrai pusē. Un šeit man ir sākums un nobeigums. Un tad te es pretējā virzienā griežu. Tātad man ir sākums, man ir nobeigums. Šeit man jau vieglāk savienot. Un tad mēs varam redzēt, kā īsākais garums pāriet uz vienu īsāku griezuma pusi, un šeit īsākais garums pāriet uz šito garāku pusi. Tad nākamā šķīpsna. Atkal. To man pašlaik nevajag. Pretējā virzienā skatos, kur man spīd cauri. Redziet? Tā līnija. Izgriežu roku. Negriežu visu uzreiz. Un krīt slīpa maiga čolka.